Hi guys, I need glasses. No, see them. Es esmu pūtīs tuču. Vajag stiprēs. Vējam bišķi zemāk. Kamēr jāizlidos? Jāizlidos, tiešām. Tur ir. Kur šitām čas? Tur vienīgi. Tu tā, tur. Jo, mēs turēs kāpēc. Jā, nāk čas. Šeit? Šeit? Hei, hei. Hei, šeit. Vi ska sjunga en sång nu på påsken. Kan ni inte kolla kameran? Ja. Det är sån vind. Vi hade tänkt att sätta upp den, men du kan flyga iväg verkligen. Eller hur? Måste jag göra någonting eller bara? Nej, den är redan på. Kaina sūtra pa tūma, kā plūdini tūma ļorietu. Šalcošam šlakatam pār skalu lietāku pasijā kāpās. Pār žūžo dūkstāju tūmī zems vietā, guļ mana melna sāpē. Dūdieviņ, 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 Žemu vakara bēdā Visu manu rūktumu dūkotam Saižūžos pārgalu vēdās Kā tavā atspūga pārplaiks No ūdeņu svilnāja zūdos Dūdiniek pelēkais tārtiņ Mans dūdieviņ pagaisīs grūtos Dūdieviņ, dūdieviņ, ūdeņu, dūdeni, sādodo lietu. Gūgainā sūdra, bet dūma, kā plūdini dūmaļu rietu. Salšošām šakatām pār skalu lietāku pārsijā kāpās. Pār žūšo tūksnāju tūnī zem ziedā. Guļ mana melna sāpē. Dūdieviņ, dūdieviņ, dūdūnas gaišumu vakara bēdā. Visu manu rūktumu stūdodam saišupuļ spangalu bēdās. Kā tavā atspūga pārplaiks no ūdeņu svilnaja zūdos. Dūdiniek pelēkais tārtiņ, mans dūdieviņ pagaisīs grūtums. Tak, snilla tjejer. Ni räddade oss. Räddarna. Ha en härlig, härlig påsk och härligt liv. Tack detsamma. Hej, hej. Es kas tā vairāk, ja mums vajag vēl palīdzību? Kāpēc ne? Tieši tas ir tas foršākais iznāk. Es tev teikšu. Nu, es nezinu, man pietikās ar vienu. Bet tu redzēsi, ka nākošā būs labāk. Jā? Man šķiet, mums jātais savādāk ir. Nu jā. Es dziedāšu pēc tevī. Labi. Šoreiz. Labi.
Det kommer personer här också. Ifall ni hjälper att filma oss. Kan ni göra det? Nej, men det är ingenting. Det är bara... Du ska väl se. Den är på, va? Bra! Šam šļakatam pār skālo liedāgu, pārsējā kalpās. Pār žūžu dūksnāju doni zem ziedā, kur manā melna sāpē. Tu, dieviņ, tu, dieviņ, tu, ledūnas gaišu vakara pēdā. Visu manu rūktumu tu, kodams aišu puspār. Tavāds pulgā pārklaiks, na, ūdēņu svilnājā zūtot. Tūdīmi kalēdīs tārtiņ, man tūdievi pagaisīs grūtus. Tūdievi, tūdievi, ūdēņu, tūdīmi sādūdu lietu. Pulgāņa sūdrā vadū, maga pūdī. Šam šļakatam pār skālu liedāgu, pārsījā kāpās. Kā žūžu dūksnāju doni zem ziedāgu, manā melnā sāpē. Dieviņ, dieviņ, to dūnas gaišumu vakara bēdā. Visu manu rūktumu tu, kodam sažu pus pār. Atspūlbā pārklaiks nākūtījums, pavilnājās ihatot. Tūdīmī pelēkais tārtiņ, mans tūdievi pagaisīs grūtu. Johanna. Johanna, tack Johanna. Härligt, härligt påsk till er. Visu. Es sāku.
tas gabaliņš. Un pēc tam nākamais gabaliņš. Beidzot vien brīvi nav. Uz kuru varēs kameru lidot pa gaisu? Nākais. Bet dzīvāt nav viegli sēdot. Jā. Noliksim kameru, te? Ne, tik tālu prom, nē. Jā, jā, būs labi. Jā, es šūpot. Nē. Es ņemu šo gabaliņu, tu šo. Pa pantiņam, jā? Jā. Kas sāk? Tu dieviņ, du dieviņ, ūdeņu, du dienīgs sādūdu lietu. Gulgaiņa sūdrava, du maga plūdini, du malu rietu. Šaucošam šļakatam pār skalu liedāgu. Žūžo tūksnāju tonī, zem ziedā, kuļ mana melna saltē. Du dieviņ, du dieviņ, do dūnas gaišumu vakara bēdā. Visu manu rūktumu tu, kūdam saišu pus pār galu vēdās. Kā tava atspulba pār plaiksna, Ūdeņus vilnājās ūto. Dūdiniek pelēkais tārtiņ, mans dūdieviņ, pagaisīs krūtus. Dūdieviņ, dūdieviņ, ūdeņu dūdiniek sadūdu lietu. Gulgaiņa sūdrava dūma, ka plūdini dūmalu rietu. Šalcošam šļakatam pār skalu liedāgu, pārsijā kāpās. Pāržūžo tūksnāju tonī zem ziedā, guļ mana melna salpē. Dūdieviņ, dūdieviņ, do dūņas gaišumu vakara bēdām. Visu manu rūktumu dūkodam saišu pus pārgadu vēdās. Kā tava atspūga pārplaiksna ūdeņus vilnājās ūto. Dūdiniek pelēkais tārtiņ, mans dūdieviņ, pagaisīs krūtums. Lai pagaist krūtums, lai sākas gaišas dienas, lai šis skaistais pavasars un šis skaistās lieldienas atnes uz Baltijas jūras reģionu. Dzīvību valda. Lai to!